Lai arī vairākas dienas ilgušajās sarunās starp Izglītības ministriju un pedagogu arodbiedrību ir tikušas novērstas lielākā daļa neskaidrību, tomēr trūkstot precīzu datu par finanšu avotiem iecerētajām izmaiņām. Uz to norādījusi arodbiedrība. Kā skolotājiem apsolīto vērtē direktori un kādus risinājumus saskata akūtajiem dažādu mācību priekšmetu pedagogu trūkumam, šorīt pie mums Izglītības vadītāju asociācijas valdes priekšsēdētājs Siguldas valsts ģimnāzijas direktors Rudolfs Kalvāns. Labrīt. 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 Sāksim mēs, labprāt, tomēr ar tādu dūmojošu vai varbūt degošu problēmu, jāsaka tā. Droši vien, jo aromatizētās elektroniskās cigaretes Saeimas komisija arī lēmusi ieteikt aizliegt to tirdzniecību, tātad līdz 19 gadu vecumam ieskaitot, kas ietvērtu visu vidusskolas periodu provizoriski. Es saprotu, ka veipi, tas ir alternatīvs nosaukums, nesmirdīgi kvēpekļi, tā varētu tos arī nosaukt, tas ir mans nosaukums. Cik liela un bieža problēma tā ir jūsuprāt skolās un par Siguldas valsts ģimnāziju runājot, paši novērojumi? Jā, pirmkārt sāksim ar pozitīvo, ka noteikti katrs direktors, es ceru katrs skolotājs arī teorētiski katra mamma un tētis priecājas par likumdevēja iniciatīvu. Protams, tam ir zināma lasījuma skaits, un kā saka, šī vēl nav plenārsēde. Jā, bet es domāju, ka šeit nekādiem pārsteigumiem nevajadzētu būt likumdošanas izpratnē. Protams, to, kāpēc politiķi pieņem kaut kāds kompromiss, kā mediju telpā ir rakstīts, un nepalikām pie 21, pie 21 gada, bet kaut kādi 19, tur kaut kāds mistisks kompromiss, tas, lai paliek uz viņas sirdsapziņas. Bet noteikti mēs priecājāmies par šo lēmumu. Jebkura nacionāla iniciatīva šajā virzienā ir tikai apsveicama. Un paralēli tam, protams, tajās pārējās divās dimensijās, kas ir skola, izglītības iestāde un ģimene, darbs turpinās. Diemžēl, atbildot uz jautājumu, mēs vērojam, ka jauniešu un man jāatzīst bērnu, ja tā var diferencēt, interesē par visiem šiem modernajiem gadžetiem, draņķiem, kaut kādām stilīgām, visādām fīčiņām un alternatīvām viņiem šķietami veselīgām un interesantām. Ir šausmīgi augusi. Šausmīgi vai kaut kādā mērā augusi, jā. To mēs redzam gan sadarbībā ar valsts policiju, gan pašvaldības policiju, gan konsultējoties arī ar dažādiem medicīnas pārstāvjiem, kas nāk pie mums ciemos, preventīvu pasākumu ietvaros. Auga, diemžēl, meiteņu. Jaunu meiteņu interese par šo, to, lai skaidro bērnu psihologi, nezinu, kas tur ir apakšā tam, mums ir tikai novērojumi. Un aizraušanās ir manāma, diemžēl, arī tajā ģimenes dimensijā vecāki īsti arī netiek galā ar šīm lietām. Ko jūs Siguldas skolā darat? Es domāju, ka Siguldas valsts ģimnāzija neatšķirs kaut kā īpaši vai orģināli no visām pārējām skolām. Mēs tāpat kā mani citi kolēģi direktori, mēs strādājam, protams, primāri ar šīm te preventīvajām darbībām, skaidrojam, aicinam ciemos dažādi jauniešu tur centru pārstāvis, medicīnas, sabiedrības veselības pārstāvis. Sadarbojamies ļoti cieši, mums ir paveicies, mums ir valsts policijas, kā saka, iecirknis tur pat Siguldā pie mājām, nav kaut kāds tālu reģionālais, jā, valsts policijas kolēģi, pašvaldības policijas kolēģi, tātad skaidrojam, arī runājam ar vecākiem, mums ir kaut kādi mazāk lielāki semināri, protams, tas nenotiek katru dienu, katru nedēļu, jā. Un darbojamies arī tieši tāpat kā Rīgas direktori vai pie Rīgas vai lauku direktori ar reaktīvām darbībām. Reidi, sunīši ir ciemos skolās. Diemžēl šo sunīšu nav tā, ka 300 suņu uz Latviju un tā kā pasvilp un viņi tev tur nākamajā dienā būs klāt. Valsts policijas resursi ir tāds, kāds ir. Sociālais tīklos, starp citu, ir izskanējusi tāda kritika no atsevišķiem lietotājiem par to, cik traumatiski tas esot bērniem šīs te suņu vizītes skolās. Nē, mums nebūs tas vizīt, manas vizītes laiks tik garš šorīt, lai to mēģinātu izskaidrot, kā var apgriezt morāli
cilvēks, kuram būtu personām, kurām būtu pēc definīcijas jājūtās vainīgām un jākaunās, viņas tieši to pagriež, kā, ka viņš ir tā kā upuris. Apgrieztā morāla, es domāju, mēs par šo nediskutēsim. Tiešām tā no minūtes uz minūtu mēs arī paši varbūt kļūsim vēl emocionālāk runājot par šo jautājumu, bet bez šaubām tas prasa daudz sadarbības, daudz risinājumu. Jācer, ka arī tas likumdevēja iniciatīva virzīsies tālāk, kā jūs iesākāt šo atbildi. Bet runājot, teiksim, par tām fundamentālām lietām attiecībā uz pedagogiem un to atalgojumu, arī, kā jau pieminējām ievadā, tad pagājušās nedēļas sākumā it kā sekmīgas, it kā plaši apspriestas sarunas starp IZM un Lizdu, bet tā 100% apmierinātība tomēr nav atnākusi. Streika opcija tiek saglabāta ar tā domu, ka nav īsti skaidrs par tālākiem soļiem par finansējuma avotiem. Cik daudz jums ir skaidrs par to? Cik tagad Šeit domāju, pats, varbūt pats būtiskākais, kas skatītājiem ir jāatgādina, ir tomēr tāds priekšvēlēšana un deputātu un koalīcijas tāds vērtību kopums, kas ir solījumi, skaidri un gaiši rakstiski pausti visiem trīs politiskiem spēkiem par šī te finansējuma pieaugumu. Zināmā mērā tas, kas tika parakstīts, ir pieaugums bez tādiem kaut kādiem īpašiem nosacījumiem. Kā saka, pieaugums tikai tad, ja. Tikai tad, ja. Šāds, jā, godīga spēle, šāds darījums, teiksim, tā nebija. Tas nozīmē, ka stāsti par priekšnosacījumiem kaut kādam pieaugumam šobrīd ir kaut kādi jauni spēles noteikumi. Tāpēc... Tātad jūs, es lai paskaidrošu skatītājiem, tās pretenzijas ir par prasību optimizēt, turpināt optimizēt skolu tīklu? Jā, pats būtiskākais priekšnosacījums ir jā, šis te mūžīgais skolu tīklu optimizācijas stāsts. Bet tur ir zināmas problēmas? Lai īsāk tā paskaidrotu, ja mums ir kaut kāda sistēma un valsts no varas pozīcijām likumdevējs tajā skaitā redz, ka šī decentralizētā sistēma pašvaldībai deliģējot kaut kādu politisko izšķiršanos, kaut ko darīt vai nedarīt, ja viņa nestrādā, tad atbildīgam vadītājam ir, kā saka, jāņem groži savās rokās, jāveic sistēmas korekcija, šajā gadījumā ar, piemēram, centralizēti noteiktiem kritērijiem, kas būs saistoši pašvaldībām, un jāuzliek tas vilciens atpakaļ uz sliedēm un jāturpina strādāt. Nevis it kā jāturpina gaidīt, un skolotājs skola nevar būt tā kā it kā ķīlnieks starp diviem politiskiem līmeņiem. Ja? Šobrīd tā sanāk, jūs ieskatāt. Tā sanāk un stāsts par pieaugumu, būtu jāvirza sekojoši, ka iestāžu kolektīviem neatkarīgi no tā, kas ir pašvaldības politika vai kas ir valsts politika, šim pieaugumam jābūt atšķirība tikai tāda, ka valsts kā vara var noteikt, ka daļa šī pieauguma, ja neizpildās kritēriju, ir jāmaksā no pašvaldības budžeta. Šodien būs pie mums arī premjeras, mēs viņiem par to jautāsim. Sarunas noslēgumā gribam arī lūgt īsi jūsu komentāru, kā pat labam veicas ar izmēģinājumu elektroniskajiem eksāmeniem. Ir lēmums, ka eksāmeniem būs jānotiek tieši saistē. Tiek mēģināts, joprojām dzirdam par dažādām problēmām, ka nevar pieslēgties. Šis ir tiešām šeit no tāda skolu vadītāja viedokļa. Mēs sumarizējam šī gada pārmaiņas izglītībā, tā skaitā izglītības saturā. Jā, šis ir tāds eksaminācijas gads. Ir tāds pa ilgiem gadiem tāds mirklis, kad tik daudz pārmaiņu valsts eksaminācijā. Es pat īpaši kopš 2004. Gada, ja, kad mainījās augstskolu likums, es neatceros. Mums ir attālināti eksāmeni, mums ir jauni centralizēti eksāmeni 9. Klasēs, mums ir padziļinājuma eksāmeni, mums ir jauni eksāmenu, centralizēto eksāmenu robeža nokārtošana. Strādā vai nestrādā? Sistēma strādā, tehniskas sistēmas būs vienmēr, vai Latvija LV, vai e-paraksts un tā tālāk. Vienmēr kaut kas kādam kaut kas būs jautājums, kāds ir plāns B, un skolēnam, it sevišķi 12. Klases absolventam, būt drošam, ka nekādā veidā viņa tiesības netiks ierobežotas kaut kāda tehniska apsvēruma dēļ. Mums arī mūsu skolā Siguldā līdz šim bijis ir pieredze pozitīva, un es domāju, ka vairāk skolēni nevis uztraucās par tām tehniskajām lietām, bet par jaunu
vispār formu saturam. Tas ir laiks, tas ir darbs ar peli, tas ir rakstīšana tastatūra, tas ir bišķiņ cita, pilnīgi kā cita kultūra. Man liekas, ar tastatūru tagad raksta daudz ātrāk nekā ar roku, ne? Ar īkšķiem var būt ar tastatūru.